Sveiki visiem, mēs esam atpakaļ. I know who you are. You're that liberator, ain't you? Beat the arena and chopped up that pretty little whisker into hob food, didn't you? Oh, we don't get your kind in here often. What'd you do? Kill a mayor? Slice up some pigs? Bet the warden can't believe his damn luck. It's his birthday today, you know. The vicious bastard. Every year, he has us dragged out of our cells, shows us a little sunshine so we know what we're missing, and sticks us back in. Doesn't do it out of the kindness of his heart, either. They race us round the courtyard and take bets on who'll win. Then the winner gets a trip to the warden's office and... Ha ha! Well, what goes on in there is too cruel to mention. I didn't even do still, anything. At least you get a good look at his place. And there's more than books and furniture in there. Ok, man nedeva runāt. Viņš mums pastāstīja labu lietu, kas drīz notiks. Viņš mūs laidīs ārā un parādīs, ko mēs esam zaudējuši. Nu vai, nu kā, tas nav tik svarīgi. Opa, ko tev vajag? Kur, pa mūli, tu tev sadošu izlaiķi, kas tev pa mūli sadošu? Some of us have bet a lot of money on you. Win, and we like you. Lose, and you get around in the torture chamber. That sounds fun. Yes, sounds fun. Let me hear it. Nāc šurpu, nāc šurpu. Klausies, mēsli. Ew, nu. Right, you miserable sods. I want to see a dirty race. Plenty of pushing and shoving. You hear me? Now, get into positions. Three. Two. One. Ah! That way, you great big balverin turd. Oh, kur mums ir jāskrien? Yeah, this time. That way, you great big balverin turd. Ah! Oh, mani tu dadzīs. Running, you snail. Nē. Tev nebūs mani dadzīt. Nebūs. Bāc, vajadzēja vairāk skraidīt. Vajadzēja vairāk skraidīt. Vajadzēja. Vajadzēja vairāk skraidīt un trenēties. Faster! Faster! Vēl nedaudz, turies, turies, čalī, turies. Bravo! We have a winner. Guards, escort him to my office. Welcome to my modest quarters. You have earned yourself a singular reward. One of my world-famous poetry readings. Yes, that's right. These stone walls cannot still the beating heart of a poet. I don't want to hear one sound from you. Pouring forth one's soul requires the utmost concentration. The recital will begin anon. Remember, I require total silence. Tā, kā viņš lasa. The cautionary song. Mums ir jādabū keis. Behold, the bald, the spirited sparrow, as it doth fly above our weary jail. None can harm it. Not even 1483 It's painfully obvious. You have no interest. Ko? Atkal jāskrien?
Welcome to your temporary home, the torture chamber. We're gonna have some fun with you. Yeah, we're gonna enjoy this. The darkness of the cell consumed the hero's mind. And it consumed his life too. Another year would pass by in this prison. Another year of torture. The ancient noble blood in his veins, the power of the guild, none of it meant a thing inside these walls. And all this time, Jack of Blades was free to roam Albion. The hero would not be beaten, he would be free. It's a special day today. You'll find out soon enough. Let's bung him in the holding cells with the others. Well, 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 here we are again, eh? Stay in there, and I'll get to you in a moment. You might have noticed there's a few less of you this year. I wonder what happened to them, eh? Klausies, tu nāc šurp un kroči, mums te baigi iesūdi sanāca. You survived. Another year, another race. But we gotta get into the warden's office. We gotta get that key. Yep, this is where I'll die, alright. Baigi iesūdi mums te ir. Tagad mēs uzvarēsim, mums vajag uzvarēt atkal, bet tur tāda figņa, ka tur trīs grāmatas stāv un tu nezini, kurā ir pareizā. Pareizā tā, vot. Look lively, scum. Time to move out. Nāc šurpu, tu peni. Ups. Nāc šurpu. Tiksim galā ar tevi. Viens uz viens. And we like you. Lose, and you get around in the torture chamber. Ko tikai izrestas tāds krūtais, jā? Izrestas tik krūtais, jā? Sounds fun. Follow. Let me hear it. Nāc ar mani, man bail. Nāc. Right, you know the drill. Now get into positions. Three. Atkal jāskrien stulbais reizes. Aiziet, aiziet, aiziet! Es izraujos vadībā. Es visu gadu pa savu to vot. Pa visu savu to keidžu skraidīju trenējos jau gadiem ilgi. Viņi jau netur līdzi man, redz kā vajag. Skačājos kā jau cietumā pieņemts. Ceļu arī jau no galvas zina. Skrienam. Nē, nu uzvarēt mēs tu uzvarēsim, bet problēma tāda, ka ja mēs atkal tagad neatradīsim, tagad palika divi grāmatas. Un lieta tāda, ja mēs tās divi grāmatas neatradīsim, nu vienu no tām atversim nepareizot, tad sūdi ir vagā, vēl viens reizes būs jāskrien. Vēl viens. Varēja pataisno noskriet. You really are quite the athlete, aren't you? I look forward to another meeting of the minds in my office. Guards! Atkal mēs lasīsim to huiņu. The recital will begin anon. Remember, I remember... Labi, labi. Grey is the prettiest color. Atkal jauna parole jāiet. Oh, grey is the prettiest color. For it's in her name, her eyes, and her soul. Tā. She makes me feel 10 feet taller. Labi, man nav jāatcerās. Tas ir labi. To see her is to lose labi, tik pamēģināsim to. Lūdzu. Nu? Ir! It's painfully obvious. Ir. It seems the warden has lost his key. We'll keep you in the holding cells until it turns up. Torture will be delayed. Ejiet meklētas atvērš savu lādīti. Twitterī sāksies pati interesantākā daļa, es domāju, šeit. Opārs tik. Varēsim tagad dauzīties.
I can't believe it! Go to the Atlasīsim savus draugus. Te nekā nav. Te mūcamies. Mūcu izdauzīsim. Tur varbūt kaut ko savāksim, jo mums tagad pilnīgi nekā nav. Pilnīgi! Tāpēc viss, kas noderēs, pat cilvēki noderēs. Cilvēki, nu tiešām pēc cilvēkiem mēs netaisīsim prisnam brīdi. Ok, dodamies pacani. Mēs to varam. Jā, dauzīsim līdz nāvē viņus. Par visiem gadiem, par visiem gadiem, par visu ko, ko viņi ir darījuši ar mums. Laiks ir atriepties uz priekšu! Nē, ieskriesim šeit. Kill block 2. Te nekā nav. Tikai tatu. Dosimies atpakaļ. Dosimies mēs atpakaļ, ieiesim trešajā. Atri, jādabū ekvipments. Vismaz kaut kāds zobens norūsējis. Opa. Te nekā nebūs, man liekas. Labi, te nekā nav, tikai viena muca. Ja tu pārpojušanas kaut kāds. Labi, pisās malās. Dabūsim savu zobenes, varēsim cīnīties. Taisīsim, es būšu otrais Spartaks. Nā, nu tiešām sakrīt. Tikai, kad es iziešu, visi, kad es iziešu, tikšu līdz gildēju, nu jums nebūs labi, veči, nu nebūs labi. Kriminālis, tu tev tādu kriminālu parādīšu. Es ar tevi, ar savu stiku, ar savu kociņu. Vismaz viens mums ir jānoglina, ar kociņu jāprāda. Ai, nav jēgas tam pusstundu pisties. Labi, pisās malā. Jūs cīnaties, es aizskriešu ātri uz otru stāvu. Ātri. Skrien pakaļ, man vajag vienu izdzīvošo. Opā. Tu lai guli. Tā, mēs tiekam iekšā. Prison barracks, opā barakās tikām. Salasīsim. Labi. Mūcas jādasa daudz, varbūt viņi mūcās man ekvipment, tā. Ko mēs šeit dabūjām? Opā, guard gloves. Nu te visi no guardiem. Neslikti. Viņi mani neatpazīs. Un es mierīgi iziešu. Pārējie nomirs. Bet tāda... Nē, es tomēr negribu būt otrais Spartaks, jo... Spartaks pats nomira un visa viņa tā... Līdzsekotāja arī, tāpēc es nebūšu Spartaks, es būšu... Liberators, kas darīs visādas lietiņas. Opā, you're missing belongings. Nu tūlīt viņiem sāksies. Nu tūlīt viņiem būs. Assassin guard, nē. Bright plate mal. Head, uzliksim. Opā, nē. Domāju, uzliksim tā. Pastīsimies, ko viņi te slēpi. Ko viņi te var darīt, un tad dosimies, opa, nu čau, vecīt, tu izmēģi savas rokas, izmēģināšu uz tevī. Tikpat vienkārši, vēl ja nevieglāk, tagad man ir tā ātriebības sajūta, ko es varu uz jums, visus atsita, johaidī, divi palikām, es tev varu iedot kādu ieroci, bruņas gabalu man ir tāda daudz. Es ceru, ka vismaz ar kaut kādu cilvēku es varēšu izbēgt. Ļoti būtu slikta sajūta. Nē! Dzīvo! Jā. Tagad atkal jāskrien pakaļ muterītei. Muterītei, den. Kur tu esi paslēpusies? Viņa atkal liekam tajā ielika. Ceru, ka tagad čempions sīlu vajadzētu izmest. Let's go! Labi, tīnās lapās, tīnamies. Es domāju, ja tagad mani atkal Jack of Blades sakers, es viņam kaut ko atgriezīšu. Nu tagad jau te. Opā, man ēdienu vajag, man nav ēdienas uzlūkt. Vai arī viss apēsts, nav svarīgi. Opā, mums 300 sāboli. Visus arī ieliksim šeit. Vēl tikai muterīti neatslānat, ja? Nākat viens uz viens, ā? Jā, uz manis. Man tā ēdiena daudz, es varu jūs iztankot visus pa vienam. Man nav nekādu problēmu, berserku varu ieslēgt. Nu jā, kā, es tur varu netrenēties, es tak cietumā biju. Cietumā visi trenējas pa brīvo laiku. Brīnums, ka tu netrenējies, kaut gan vajadzētu.
Kejiem lejā pa kapnēm, tīta undādi lidīs pa stūriem visiem. Bet tas mums netraucēs, mēs kā nekā gribam aizbēgt. Stop right there! Tu tādu stop right there parādīšu. Žēl, ka man laika nav, man pēc... Jāiet gildē jāpasaka par ko to lietu. Kāpēc gilde mani nemeklē, a? It's not far now, but we must hurry. Kāpēc man gilde? Tik viņiem ir bija jābūt ideja, tik pēdējā vieta, kur es biju graveyardā. Tur viņiem jātiek ārā, es nezinu, ar rubi mašīnu, bet tā jāiet rubijās šeit. Domāju, mani visi ir nodevuši. Nākamā vieta, kur es došos atrēpties, tas būs graveyards. Noteikti. Brīnums, ka tagad undādi nespaunojas. Laikam nomierinājas. Nu jā! Vajadzēja tikai pieminēt. Un tie ir atpakaļ. Kā tad bez tiem? Kāds pārtīs bez viņiem? Underground tunelis, tralalalala. Ieju tunelī, man jau te sāk slānīt. Nekas, tiksim galā arī šiem, ne pirmie, ne pēdējie, kas mani te sitīs. Guardi. Mani pat sieva mājās, laikam jau ar kādu citu vīru jau atrada. Nu nekas, tikšu pirmā vieta, ko es darīšu, kad iziešu ārā pie sievas. Izsviedīšu no mājas. Suņiem nobarošu. Ā, pareizi, man sievas nav, mājas arī nav. Nē, māja ir, bet sievas nav. Nu, nekas drīz vajadzētu jau dabūt. Māja mums ir, tas ir viss, kas vajadzīgs. Tikai viena gulta. Ā, kaut gan... Es jau Oakvēlā visu laiku nebūšu. Nopirkšu māju Bowerstonā, tur vēl vienu sievu. Un nav no abiem bērni man būs. Varbūt vēl nopirkšu Knothole Glade'ā māju. Tur vēl būs sieva. Nu labi, tur būs. Nezinu, nu labi, es nezinu, vai tas iespējams tik daudz, bet nu varētu pamēģināt vispār. Tā, drīz jau būsim ārā. Es man ceru, ka tā... Opa, kas atkal? Kas atkal? Nu, Jacob Blades? Udens vārās? Ko? Jebīt vai... Ak, jēziņās. Don't worry about me. There's life in me still. Ai, johaidi. Un kā lai es tieku galā ar šiem ananāsiem? Tī to muterīti atslānīs tā, kāds nāc muterīti, ja tu šurpus tiem malījā novadīšu. Un pateikšu, lai tu stāvi. Stāvi. Kā vajadzēja pateikt? Skills. Tā, expression, social, Renault, alignment. Tā, giggle, belch, veit, opā, veit. Tā. Ai, bit, vai kameras te pisos ar... Wait. Paga, tu gribi pateikt, man viņu starp pakaļ skraidīs, tad viņu tā atslānīs, nu. Ai, bit, vai kociņa, opā. At dzīvības viņam neatņēmās. Ā, vēl viens palika. Bet ir nāk dzīvības neatņēmās. Tik muterīti, tu tā nostīs viņa durak. Don't worry about me. There's life. Jā, kā tad es jau redzu. Kauli jau vien tur krakški. Vēl viens, nu cik viņu tur daudz būs, man jau apnika visus makaronus sist. Ah, tu mauļa. Nu, sit. Nu, vēl viens sit parādīsies. Ai, drīt vai kociņi, kā lai es ar tevi te tieku galā? Ai, te nodarētu lociņš, tā nodarētu. Labs. Ai, neko jaunākās tehnoloģijas, cik sapratu, jā. Ar lokus domāju, tā vienkārši tik galā. Būtu vēl labāks, vēl būtu ātrāk tikt varētu galā. Ah, mauļa. Don't worry about me. There's life in me. Don't worry about me. 140. Nu neko neslikti tā priekš. Normāli. Ok, tā zubini izvilksim. Opā, un kad viņš pieliek purnu mēs tā. Opā. Dabūju taktiku sev. Kā tikt ar ananāsu.
Un atkal tie, da labi. Nekas, lai viens uz viens nāk. Davai nāk, kad visi mani sist. Nu, nu, tu esi nākamais. Ak, Dievs, mutrīti, tu nosprāks. A, man ir labāka ideja, es ar loku atšaudīšu. Ach, tu mēsli. Nu jā, viņi vēl kustās. Stulbi ananās. Ai, bitu. Ar vēl vienu tikām galā. Nu, lai... Ah, vēl viens ananās. Don't worry about me. There's life in me still. Nā, es domāju, vienkārši ar zobenu būs viņu atslānīt. Jā. Pāris sitieni un lieta galā. Šī tāpat, piemēram, uzreiz. There's life in me still. Nu, kur tas galvenais ananās? I think those barriers are connect... Kas tev? Deit kā vēl, mūs tev bērns tur dzims. Sargi pastrādāja. Don't worry about me. There's life in me still. Viņa lāzeris seko. Nā, čurpu ananās. I think those barriers are connected. Da labi, viņš atkal jūrā līdīs. Nā, čurpu ananās. O. Don't worry about me. There's life in me still. Vēl nedaudz, kur loks, kur loks? Ir. Es domāju, tas ir tikai sākums mūsu Prison Breakam. Opā, viņš nomira. A, man neiedos pieredzi nekādu. Opā, opā, cik te birst. No sākuma domāju, salasīšu pieredzīti. Par lieku jau nenāks. It's not far now, but we must hurry. Viņa ir saindējusies, ātrāk tiešām jāskrien. Vēl misiju visu no sākuma jāskrien, tur meklēt Keju, ajajaj. Nezinu, man vispār nav mazākās intereses to atkārtot. Revenge burned like a sun within the hero, and his destiny was clear. Jack had cast a shadow over the whole of his life. He had been the architect of his sister's blind suffering and of his mother's imprisonment. And soon his power would be absolute. Looks like you didn't turn out too badly after all. You did pretty well back there. But there's still so much to do. Jack is getting closer to the sword. I can feel it. He needs a key to unlock the sword from its hiding place. And now he knows where it is. The key is in Hook Coast, hidden in the ruins of an old abbey. You have to get to it first. We have one advantage. He doesn't know the key will only make itself known to one of our bloodline. That's why we have to find your sister. As long as she's out there, Jack could use her. You should go to Darkwood and investigate the portal. There must be some way of activating it. It's the only way to get to Hook Coast. But first, I have a gift for you. There's power in your blood that hasn't been tapped yet. Atkal. Atkal šī lietiņa.
feels good, doesn't it? From now on, I will be able to talk to you through your guild seal. Now go. I will try to find Teresa. Akieziņās, ok, es domāju, šī mēs arī beigsim šo epizodi. Tikām no cietuma beidzot ārām. Un jā, uz šīs notas mēs arī beigsim. Visiem čau!